Lai top slavēts Jēzus Kristus, jūs klausāties Radio Marija Latvija un es, Māris Veliks, tagad svinīgi un priecīgi pasludinu, ka šī stunda līdz pat pulkstens trijiem ir veltīta apsveikumiem. Šī ir jūsu brīnišķīgā iespēja apsveikt visus vārda dienu gaviļniekus, visus, kas šodien svin kādu dzimšanas dienu un arī... Man šeit pie otra mikrofona ir arī vēl viens cilvēks, un tas ir... Jāzeps. Tas ir Jāzeps. Kurš parasti vada... Ko tu parasti vadi? Vesparas. Savukārt šajā apsveikumu raidījumā tu varētu atgādināt klausītājiem, kur ir tie tālruņa numuri, ja viņi vēlas ar mums sazināties. Piemēram, ja klausītāji grib mums rakstīt apsveikumus... Īziņas veidā, tad numurs ir... 266-77-272, un ja nu jā. Jūs gribat zvanīt, tad mārkās numurs. Numurs ir 67-969-131, un tagad, kā tev šķiet, vai visi paspēja pierakstīt? Man liekas, ka ne visi paspēja pierakstīt. Mēs varētu nosaukt vēlreiz un kopā šoreiz, jā. Un pa to laiku jau cilvēki noteikti ir paspējuši paņemt savus telefonus vai vismaz rakstāmo un uzmanību, gatavību 67-969-131. Lieliska iespēja visiem, kas lieto internetu un kuri tik un tā šobrīd ir pie datora rakstīt arī mums e-pastu uz studija@rml.lv. Un visiem Facebooka lietotājiem arī ļoti, ļoti ērta iespēja uzrakstīt, uzmeklējot mūsu Facebook lapu Radio Marija Latvija. Ir 2 un 2 minūtes šajā piekdienā, 17. februārī. Dziesma pret straumi peldētājs kā priecīgs uzmundrinājums visiem, kas šobrīd klausās Radio Marija. Esiet priecīgi, esiet svētīti un pasmaidiet, būs viss labi! Mazā
6 minūtes piekdiena 17. februāris apsveikumu raidījums turpinās un šeit pie mikrofoniem Māris Veliks un Jāzeps. Un Jāzeps un man ir arī prieks pasludināt, ka šajā brīdī ir mums pirmais zvans. Jā, esam palaiduši garām, bet varat mēģināt vēlreiz. 67 969 131. Nu ko, izskatās, ka zvanītājs mums ir atpakaļ Radio Marija Lūdzu, esat ēterā. Labdien, tas Kaspars vada. Sveiks, Kaspar. Noteikti esi piezvanījis ar kādu sveicienu kādam brīnišķīgam cilvēkam. Uzminēju? Neuzminēju? Cilvēkiem. Cilvēkiem? Tad tāds vairāk kārtīgs, vairāk kārtējs apsveikums un tie būtu? Tie būtu kuri cilvēki, kuri atklāja balles sezonu, nevis vienkārši diskotēks vai klubus, bet balles sezonu. Balles sezonu? Jā, uz ballēm, kas sāk doties jau. Oho, bet vai tad ziemā nedodas uz ballēm? Nu, citreiz jau nedodas, visi jau gaida vasarā, ka ir zaļumballes. Aha, tātad vasarā ir zaļumballes, bet varbūt ziemā ir baltumballes. Nezinu. Tagad tuvojoties pavasarī mēs varētu ieviest tādu jaunu jēdzienu peļķu balles, jo sniegi sāks kust. Jā, tā būs taisnība. Tiešām jā. Saku. Un, Kaspar, kā tev ar ballēm, vai tu arī esi uzsācis baļļu sezonu? Es šovakar uzsākšam ar draugiem braukšam. O, brīnišķīgi. Un tavs novēlējums visiem ballētājiem? Lai kārtīgi izdejojās, nevis sēž malā. Aha. Un kā tur ir, vai kungi aicina dāmas, vai dāmas arī drīkst uzdrošināties kungus uzaicināt, dejot? Nu, pieklājīgāk jau ir, ka kunga aicina. Bet ir citējis, ka muzikants pats saka, ka dāma tagad jāaicina. Jā, nu skaidrs. Labi, paldies, Kaspar, varbūt ir kāda dziesma, kuru tu vēlētos tādās balles noskaņās dzirdēt Radio Marija ēterā. Pēc jūsu izvēles šoreiz. Pēc mūsu izvēles. Labi, Kaspar, paldies. Atgādinu, ka jums ir iespēja zvanīt uz studiju 67969131. Savukārt īziņas sūtiet uz numuru 26677272. Nu, tik ātri. Pamēģināsim lēnāk, jā? 266-77-272. Un es skatos, ka pirmā īziņa jau ir sasniegusi mūsu studiju. Lai slavēts Jēzus Kristus, Arnis vēl līgai gaišu, Dieva svētītu un mīlestības piepildītu šo pelēko ziemas dienu, ar dziesmu esi sveicināta mazā jūdu meitene. Lai skan un lai šī dziesma arī izskan visiem tiem ballētājiem, kurus Kaspars šajā dienā 17. februārī vēlas sveikt ar sezonas uzsākšanu. Aiziet! 3, 2, 1! Mazā jūdu meitene, Dieva dēlu nesi,
savā miesā. Esi sveicinātā, kļuvi Dieva mātē, pestītāju Devi, pasaulē. Radio Marija apsveikumu raidījums turpina savu gaitu jau 2:13 minūtes un joprojām šeit studijā es Māris Veliks un... Es Jāzeps. Un šodien 17. februāris piekdiena un starp citu šī diena ir diena, kad vārda dienu svin. Jāzep, tu pastāstīsi noteikti klausītājiem un klausītāji jūs manīgi klausieties, ja jūs pazīstat cilvēkus ar šādiem vārdiem, tad šī ir jūsu iespēja apsveikt un... Varbūt arī tas ir jūsu vārds. Jā, varbūt tas ir arī jūsu vārds, un jums, jūs uzzināsiet, ka jums šodien vārda diena, ja vēl to nezinājāt. Varbūt tas arī ir jūsu otrais vārds. Jā, un tātad šie vārdi 17. februārī ir. Mums šodien ir, mums ir sieviešu vārds un vīriešu vārds. Jā, kādu intrigu mēs ieturam vēl kam garumā un neatklājam. Nu, sāc ar to, kurš tur sarakstā pirmais ir. Ja jūs esat Donats, tad mēs šodien jūs apsveicam. Jā, ja tu esi Donats, tad mēs no sirds apsveicam. Bet ne tikai Donatus apsveicam, bet arī... Tagad ir sieviešu vārds. Jā, un tas būtu? Ja nu, jūsu vārds ir Konstants, tad jūs arī esat. Jums arī šodien ir vārdi. Jā, lūk, Jāzeps atgādina, ka ja jūs sauc Konstance, tad jums šodien arī ir vārda diena un arī jūs mēs no sirds sveicam. Un lai arī kādi nebūtu jūsu svētki šajā dienā, šajā skaistajā piekdienā, tad mēs novēlam daudz Dieva žēlastību. Un es tagad tā mazliet nolasīšu tos, kurus mēs neiekļaujam. Jā, un tad sākam lasīt. Tā, Danats. Jā. Donalds. Donalds. Donata. Jā. Donvina. Donāta. Donāte. O, cik daudz. Donāts. Konstancija. Konstantija.
Konstantīna. Konstantīna. Kas mums tur vēl sarakstā ir? Konstantīna, jā. Konstantīna. Vaino un Veino. Vaino un Veino, visus sveicam, bet mūsu rīcībā ir arī kāds skaists apsveikums. Lūdzu sirsnīgi sveikt manu meitiņu Lāsmu dzimšanas dienā. Viņa dzīvo tālu, un es nevaru parūpēties par viņu, tādēļ es viņu nododu Dieva mātes rokās. Lūdzu atskaņot dziesmu sargeņģelis, un tā mums raksta klausītāja Regīna. Un pievienojamies arī mēs ar Jāzepu šim skaistajam sirsnīgajam apsveikumam, un arī mēs sveicam Lāsmu dzimšanas dienā, lai Dievs sveitī un lai sargeņģelīts turpina sargāt un stāvēt klāt, lai skan apsveicam. Dziesma. Apsveicam. Apsveicam. Un 20 minūtes šī skaistā un aizkustinošā Ligitas Kursišas Patašas dziesma izskanēja kā sveiciens dzimšanas dienā Lāsmai no mammas Regīnas.
arī mēs pievienojāmies šim sveicienam, bet apsveikumu raidījumu turpinām arī ar atgādinājumu, kā ar mums var sazināties, un ja vēlaties mums uzrakstīt savu apsveikumu īziņas veidā, tad numurs ir 266-77-272. Starp citu, Jāzep, kurā klasē tu mācies, pastāsti klausītājiem? Trešajā klasē. Vai tu jau esi izdomājis, ko tu darīsi, kad pabeigsi skolu? Stāšos universitātē. Un ko tu studēsi? Pūšu par skolotāju. Par pūšamo instrumentu skolotāju? Nē, par angļu valodas skolotāju. Angļu valodas skolotāju tomēr. Tā ir laba profesija. Atgādinām arī tālruņa numuru, ja vēlaties mums uzzvanīt uz studiju 67969131. Starp citu, Jāzep, vai tu zināji, ka 17. februāris ir Kosovas neatkarības diena? Nezināju. Mēs varētu paklausīties, kā izklausās šīs valsts himna. Godīgi sakot, es pats pirmo reizi dzirdēšu, kā tā izklausās, bet tā mums būs tāda iespēja mazliet izglītoties, un tātad Kosovas himna skan šādi. Tā izklausās Kosovas nacionālā himna, jo tieši šodien ir Kosovas neatkarības diena, un te mēs ar Jāzepu aizkadrā runājām par to, kur tad šī valsts atrodas, un tad arī pastāstīsim jums. Kosova, oficiāli Kosovas republika, ir valsts Eiropas dienvidaustrumos Balkānu pussalā. Tās 2008. Gadā pasludināto neatkarību no Serbijas atzinusi tikai daļa no ANO dalību valstīm, tā ka nav nemaz tik vienkārši. Un kādas tur tautības dzīvo, pastāsti? 92,0%. Jā, 92%. Jā, 92%. Un kāda tautība tur dzīvo? Albāņi. Albāņi, jā. Un 5,3%. Serbi. Tieši tā. Serbi tas ir gan arī tas pats, kas krievi. Nē, nav. 2:24. Piektdiena, 17. februāris. Turpinām ar dziesmu Sirds tevi pazīst. Un šī dziesma, lai izskan kā dzimšanas dienas veltījums visiem, kuriem šodien dzimšanas diena. Kuri pasaulē nākuši ir tieši 17. februārī. Sirds tevi pazīst. Priecājamies kopā. Gotta let, gotta let.
sirds tevi pazīst no prieka gavilē. Turpinām piekdienu 17. februāri ir 2:29 minūtes. Māris Veliks šeit studijā apsveikumu raidījumā, bet mums ir arī kāds telefona zvans. Lūdzu. Labi, slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžo slavēts. Kas mūs sazvanīja? Valentīna. Valentīna, zinām, un priecājamies dzirdēt. Apsveikt to jauno, nu, to vadītāju Jāzepiņu mīļo, kas mums lasa rožu kronīšus. Mēs Jā. Visas esam tā iemīlējušas viņu, ka nu, prieks dzirdēt viņa balstiņu. Lai jām labas sekmes vispār skolā un visu, un gribēt dziesmiņu, lai viņš pats izvēlās kādu. Ā, Jāzeps jau pirms minūtes devās projām, Jāzepam bija jāsteidzās, bet mēs varētu kopīgiem spēkiem piemeklēt kādu dziesmu, kas Jāzepam Jā. Varētu patikt. Jā, liels sirsnīgs paldies, vakar mēs priecājāmies pa viņu vakar, kad viņš rožu kronīšus vada, nu tik zikerīgs, Jā. Un sakiet, lūdzu, vai Dobeles pusē jau kūst sniegs? Kuj, nav nemaz sniega vairs. Nav vairs sniega. Jo. Ātri gan? Pazūda, nebija jau daudzi viņa vispār. Tu vispār esi pie sevis neko neradu, nekur sniegu nekā. Jā, nu skaidrs, bet tā ir laba Prodien. Zīme, pavasaris tuvojas. Jā, lietaina diena, tā nav laba, nav smuka diena, bet, nu, gribēja apsveikt, nu, kādu izvēles, kādu Jāzepiņam patikt, rokdies, nu, žēl, ka viņš aizgāja. Jā, bet nu varbūt viņš pa ceļam dzirdēs un šī dziesma Jāzep izskan tieši tev un es esmu pārliecināts, ka šī dziesma tev ļoti, ļoti patiks un paldies jums, Valentīnas kundze, paldies par zvanu. Jāzep, šī dziesma izskanēja tev kā veltījums no Valentīnas kundzes, no mūsu uzticīgās klausītājas pateicībā par tavu kalpošanu, Radio Marija. Turpinām piekdienu 17. februāri, diena, kad Donats un Konstance svin savas vārda dienas. Un, dārgie klausītāji, ja es jums jautātu, ja es jums uzdotu jautājumu, kura ir vismīļākā nedēļas diena, ja mēs izvēlamies starp darba nedēļas dienām, tad es domāju, ka kādi 70% vienbalsīgi atzītu piekdiena. Piekdiena tādēļ, ka nedēļas nogale tuvojas. Un šajā sakarā esam saņēmuši arī kādu īziņu. Sveiciens visiem, jo šodien piekdiena brīvībā un brīvdienās. Un šī apziņa daudzus dara priecīgus un laimīgus, tāpēc lai skan dziesma laimīgs projekts Ģertrūde. Yeah.
pavaicāja no malas, kāds it kā no alas man tā. Vai priecīgs, ja kļūsti niecīgs, un pazemini sevi, vairs nepazi tevi nemās? Es pasmaidīju, un viegli viņam atbildēju, ja Dievs ir manā laime, mans prieks, mans spēks, mans patvērums, un viņš ir mana mīlestība, mana pērle, mans mantojums. Jo nesaprata, diemžēl. Bet kādreiz viņš redzēs, kādreiz viņš pazīs svēto Dievu, ja kādu dienu tā būs. Es pasmaidīju un sirdī klusi gavilēju, ja Dievs ir manā laime, mans prieks, mans spēks, mans patvērums, un viņš ir mana mīlestība, mana pērle, mans mantojums. Ja Dievs ir manā laime, mans prieks, mans spēks, mans patvērums, un viņš ir mana mīlestība, mana pērle, mans mantojums. Es pasmaidīju un vēl joprojām gavilēju, ja Dievs ir manā laime, mans prieks, mans spēks, mans patvērums, un viņš ir mana mīlestība, mana pērle, mans mantojums. Ja Dievs ir manā laime, mans prieks, mans spēks, mans patvērums, un viņš ir mana mīlestība, mana pērle, mans mantojums. Projekts Ģertrūde un dziesma Laimīgs turpinām piekdienu, 17. februāri ir 2:37 minūtes apsveikumu, raidījums Radio Marija Latvija ēterā. Skatoties pa studijas logu, es redzu, ka diena ir diezgan pelēka, es gan nezinu, kā ir piemēram Liepājā un Krāslavā, kur mūs arī dzird radio viļņos, jūs varētu padalīties, bet jebkurā gadījumā šis ir laiks, kad daudzus moka, piemēram, iestnas, klepus vai varbūt kāda cita saaugstēšanās, varbūt kādu slimību ir noguldījusi uz gultas un blakus jums tagad ir termos, kaklas ietīts šallē, lai kā tur nebūtu, vienmēr ir prieks saņemt labas veselības vēlējumus. Un labas veselības vēlējumi šajā brīdī tiek veltīti Silvijai. Silvijai labu veselību izveseļošanos novēl kāda draudzene, kura ir arī Radio Marija klausītāja. Pievienošos arī es, Silvija, lai jums stipra veselība, lai jums laba veselība un arī daudz, daudz, daudz prieka sirdī. Un arī izvēlētā dziesma ir skaistais kungs Jēzu, lai tā sagādā daudz prieka un līksmības šajā piekdienā, 17. februārī. Thank you.
dziesma izskanēja kā veselības vēlējums Silvijai šajā piekdienā 17. februārī. Es, Māris Velikš, joprojām šeit Radio Marija Latvijas studijā, un patiesībā šī dziesma ir kā brīnišķīgs atgādinājums tam, ka Jēzus ir tik skaists un ka gadu no gada, gadsimtu no gadsimta mēs turpināsim dziedāt par mūsu skaisto kungu Jēzu. Bet mums ir arī kāds telefona zvans. Lūdzu. Lai slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžos slavēts. Priecājos šodien dzirdot Valentīnas balsi no Dobeles. Un gribu viņai arī novēlēt dziesmiņu. Jā, brīnišķīgi. Un kāda dziesma? Kāda būs dziesma Valentīnai? Mēs sākam ikdienu ar mīļu sveicienu. O, protams, es esmu pārliecināts, ka Valentīnas kundze noteikti novērtēs. Un kāds ir jūsu vārds, ja drīkst? Man ir Anna, regulāra klausītāja, jā. Jā, un paldies jums. Tāpēc vienmēr man patīk, kad Valentīna zvana, tad ir prieks. Mums ir liels, liels prieks. Un prieks arī par jūsu zvanu. Un sakiet, lūdzu, no kurienes jūs zvanāt? Jelgavas novads. No Jelgavas novada, tātad Jelgavas novadā arī dzird Radio Marija. Brīnišķīgi, paldies jums, lai arī jums svētīta šī diena, un Valentīnas kundze, paldies, ka jūs esat, jūs esat tiešām daļa no mūsu ģimenes, un mēs ļoti, ļoti priecājamies par jūsu aktīvo iesaistīšanos, un bez jums Radio Marija nebūtu tik brīnišķīga, kāda tā ir, un arī pateicoties jums, un tāpēc, lai skan jums par prieku šī dziesma, mēs sākam ikdienu. Mareks Savickis un Jānis Kuršēvs. Mēs sākam ikdienu ar līksmu sveicienu, lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Viņš uzticīgais draugs, sirds gaišā priekā sauc. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Svēts Jēzus solīju. Es esmu šeit ar jums, lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Kas viņa pēdās ies, tam nebūs pēdākies. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Vai darbs vai atpūtā, kungs prieko atsūtā. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Pat katrā grūtībā ir sava svētībā. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Ja kungs tā nolicis, man krustu uzlicis. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Kas Dievam būs ticīgs, būs mūžam atpestīts. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Lai slāvēts Jēzus Kristus ir visā mūžībā. Slava Tev, kungs Jēzu! Visā mūžībā slava Tev, kungs Jēzu, arī šajā piekdienā, kad turpinām apsveikumu raidījumu. Māris Velikss šeit studijā, un mums ir arī vēl kāds zvans. Radio Marija, lūdzu. Lai slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžos slavēts. Sirsnī
sirsnīgi sveicu Māri Veliksu, jo vienmēr, kad dzirdu jūsu balsi, ka jūs vadat, tad man vienmēr gribas piezvanīt. Paldies lai jums! Sveitī, paldies! Lai dod jums stipru veselību un visai jūsu komandai veselību un Dieva svētību. Un es kā latgaliete man ļoti patīk dziesma pie dīveņa Garigoldi. Ja to varētu izpildīt, es būtu priecīga. Paldies jums! Jā, labi! Paldies jums par šo zvanu un lai Dievs jūs svētī, lai arī jums skaista šī piekdiena Dieva žēlastībām piepildīta un... Paldies par jūsu atsaucību, par jūsu atbalstu, par jūsu pateicību, kas arī mani stiprina un iepriecina. Paldies jums! Noteikti šajā raidījumā izskanēs arī pīdīveņa Gari Goldi, bet ķersimies klāt arī kādai īziņai, ko esam saņēmuši. Mums raksta Daila no Svētā Franciska draudzes. Sveiciens visiem, kas klausās Radio Marija. Lai prieks ienāk sirdī, jo tuvojas svētdiena. Lai Māri un Jāzep varat sirdī priecāties, sveicu ar dziesmu, manam tētim ir dārs. Paldies Dailai no Svētā Franciska draudzes, un Jāzeps gan ir devies projām, bet es ceru, ka viņš šobrīd ir pie radioaparāta ceļā esot un arī dzird šo silto brīnišķīgo sveicienu, un lai arī izskan šī dziesma. Arī par prieku visiem jums, dargie radioklausītāji. 2:48 minūtes, jau pēc 12 minūtēm tiksimies lūkšanā. Žēlsirdības kronītī. Bet manam tēti Manam tētim ir dārs, bet manam tētim ir dārs. Viņš to iekopis manā sirdī, bet manam tētim ir dārs. Viņš tur puķes sastādījis, viņš tur kokus. Viņš tur putnus saicinājis, lai tie dzied. Bet manam tētim ir dārs. Bet manam tētim ir dārs. Viņš tur ierīkojas strūklakas, viņš tur ielaidis zintiņas. Viņš tur nolīcis soliņu, kur mums abiem pasēdē. Bet manam tētim ir dārs. Bet manam tētim ir dārs. Un mana tēta dārzā debesis dējo. Un mana tēta dārzā debesis dējo. Un mana tēta dārzā debesis dējo.
manam tētim, manam tētim ir dārs. Cik brīnišķīgi, manam tētim ir dārs. Šī dziesma man atgādina tādas pavasarīgas un vasarīgas noskaņas, un jau drīz arī sniegs nokusīs, un daba sāks atmosties, pumpuri sāks raisīties, ziedi sāks smaržot, un bites dejos un dziedās, un dūks, un šī visa dabas atmoda mums atgādinās par to, cik brīnišķīgs, cik skaists ir šī visa Radītājs mūsu kungs un Dievs, mūsu tētis, kurš ir iekārtojis šo pasauli kā dārzu, tev un man. Es Māris Veliks, Radio Marija Latvijas studijā 2:53 minūtēs un pateicos visiem par iesaistīšanos šajā apsveikumu raidījumā vai arī vienkārši par klausīšanos. Es ceru, ka kāda no dziesmām vai kāds no teiktajiem vārdiem ielīksmoja tavu sirdi šīs stundas laikā, bet tuvojas arī kopīgas lūkšanas laiks jau trijos. Uzsākam žēlsirdības stundu, kad lūksimies žēlsirdības kronīti, bet apsveikumu raidījuma izskaņā, lai izskan Genovefas kundzes no Rīgas Kristus Karaļa baznīcas, no Rīgas Kristus Karaļa draudzes pasūtītā dziesma Pīdīveņa Gari Goldi. Lai skan! Pīdīveņa gari goldi, gari goldi, tīsieš pošā meilo amāra, meilo amāra. Pīdīveņa gari goldi, gari goldi, tīsieš pošā meilo amāra, meilo amāra. Tīsieš pošā, meilo amāra, meilo amāra. Vīlainei tīs rakstei dāma, rakstei dāma. Tīsieš pošā, meilo amāra, meilo amāra. Vīlainei tīs rakstei dāma, rakstei dāma. Izrakstījai, saskaitījai, saskaitījai. Nūdu divām rūceņosi, rūceņos. Izrakstījai, saskaitījai, saskaitījai. Nūdu divām rūceņosi, rūceņos. Nu, dīveņi, tova vaļa, tova vaļa. Nu, tovojsi, rūceņosi, rūceņos. Nu, dīveņi, tova vaļa, tova vaļa. Nu, tovojsi, rūceņosi, rūceņos. Nu tavojsi rūceņosi, rūceņosi. Pošas laimas atsliedzēja, atsliedzēja. Nu tavojsi rūceņosi, rūceņosi. Pošas laimas atsliedzēja, atsliedzēja. Lūdīveņi kolnā kopti, kolnā kopti, nanu kolnā neģēņāji, neģēņā. Lūdīveņi kolnā kopti, kolnā kopti, nanu kolnā neģēņāji.
garīgaldi, garīgaldi, tīsieš pašā meilo mara, meilo mara. Pīdī vējā garīgaldi, garīgaldi, tīsieš pašā meilo mara.